Nu, tad, kā jūs redzat, ka pašvaldības finansējums kopā sportam ir 3,4 miljoni, un tas sastāv no vairākām būtiskām sadaļām. Tad, turpat 1 miljons, precīzāk 0,9 miljoni ir dotācija sporta klubiem, tālāk pašvaldības finansējums dažādiem sporta pasākumu atbalstam 200 tūkstoši eiro. Tālāk mums ir svarcaušanas un lietlētikas atbalsta programma, ir speciāls sporta projektu konkurss, kur konkursa kārtībā tiek piešķirts finansējums, vai arī sakot daļais finansējums kādiem sporta, kādu sporta pasākumu organizēšanai. Tad liels finansējums 1,6 miljoni Ventspils olimpiskajam centram, jo mēs olimpiskā centrā faktiski dotējam lielu daļu no viņa darbības. Nu, sākot ar vieglētikas stadionu un faktiski gan arī, protams, piekļuvi faktiski visām sporta nodarbībām olimpiskajā centrā mēs dotējam. Jo, ja vajadzētu maksāt pilnu maksu, tad tur būtu tukšnos no Ventspilniekiem. Nu, un tad sporta skolais pārsmēs arī finansējums ir tad 0,7 miljoni. Tad tālāk. Ventspils pilsētā darbojas 33 sporta klubi, kuros ir 1700 dalībnieku, un no tiem 1200 ir bērni jaunieši. Nu, pašvaldības tās dotācijas, kā jūs redzējāt, ir turpat 1 miljons eiro saistīts ar bērnu jauniešu sportu. Nu, jūs redzat, te ir saraksts sporta klubiem, ja? Tāda ir 20. Nu, tad tie ir saistīti gan futbols, gan daisidošana, gan basketbols, gan arī hokejs, augstskolai, tehnikumam. Svara uzcelšana, lokšaušana, kērlings, boks, volejbols, kīboks, tenis, triatlons, taekwondo, motoklubs, viegles vilkšana un arī novas klubs, kas ir nu, pēdējais, jaunākais atbalsta klubs, kur ļoti sekmīgi strādā. Nu, pēc tā, cik nodarbojas kurā sporta klubā, tad jūs redzat, ka visvairāks atbalsts tiek sniegt tehnikumam, no kura visvairāk nodarbojas, 630 audzētņi. Nākošais atbalsts ir augstskolai, tad ir futbols olimpiskā cerība, tad ir hokeja klubs, daisidošana, tenisa klubs, nu un arī visi pārējie. Tās tendences nav kaut kādas ļoti izteiktas, bet nu, pamatā tajos klubos, kas nodarbojas, ir apmēram vienāds pieaugums, kā jūs redzat, ir bijis vislielākais iepriekšējā gadā, un tas saistīts ar tehniku. Finansējums, no, ja runājam par sporta klubiem, tad lielākais finansējums ir bērnu jaunatnes futbola, tad otrā vietā ir hokejs, trešā vietā ir daisidošana. Nu, hokejs un daisidošana tie vienkārši dārgi. Dārgi, jo tur ir ledus, un ledus ir dārgs, līdz ar to arī tā summa liela, kaut gan salīdzinot ar tevi, cik darbojas, futbola klubā darbojas daudz vairāk, protams, nekā daisidošanā, piemēram. Nu, un šis finansējums ir pieaudzis, ja 12. Gadā bija 270 tūkstoši, tad 15. Gadā ir jau 300 tūkstoši. Nu, jautājums vienmēr varbūt, nu, cik tad izmaksā viens uz vienu audzēkni. Kāds finansējums. Nu, jūs redzat, te arī var redzēt tos dārgākos sporta veidus uz vienu audzēkni. Nu, visdārgākais ir daisidošana, 640 eiro uz vienu daisidotāju. Otrā vietā ir futbols, gandrīz 600, un hokejs. Nu, 13. Gadā bija 800, tagad ir mazāk, jo tad īrēja saldu uz remontu laiku. Un tagad ir 560 eiro uz vienu audzēkni.
Arī rodeo, jūs redzat, gana dārgs sporta veids uz vienu audzēkni. Nu, arī virves jūkšana nav tik lēts, un, protams, kērlings nav tik lēts. Nu, bet tas ir dažādi intereses, līdz ar to arī, lai tā daudzveidība būtu, arī tas atbalsts ir tik plašs. Nu, kā es pieminēju, mēs arī katru gadu finansējam sporta projektus, ko iesniedz. Arī 15. Gadā mēs plānojam tikpat cik iepriekšējā gadā 11 tūkstoši. Nu, droši vien, ka tā aktivitāte būs tāda paša kā iepriekšējos gados. Tā tālāk. Nu, mums ir ļoti daudz dažādas sporta sacensības pilsētā. Nu, velosezonas atklāšana, iedzīvojuma parka pusmaratons, Ventspils šķērti, Latvijas spēka vīru čempionāts, Drag Race, Ghetto Games jau būs 4. Festivāls, Mūjošanas festivāls, Olimpiskā diena. Nu, varbūt pa jaunajām sacensībām, kas te mums šogad ir. Viens jau notika, tas ir zvaigžņu spēle. Tad ir ielu vingrošanas laukuma atklāšana, jūs atceraties, mēs pagājušajā gadu nodevām, bet oficiāli viņš atklāts vēl nav. Nu, tāds laukums nekur nav, tad mēs esam atkal pirmie Latvijā. Tad notiks Latvijas čempionāts vieglatlētikā, jūs atceraties, pagājušajā gadu mēs rekonstruējām vieglatlētikas stadionu. Nu, tad Latvijas čempionāta posms pludmales volejbolā, kas priekš mums ir jauns sporta veids, un mēs arī ceram uzbūvēt jaunu laukumu, volejbolu. Tad kopā tad tiek sniegts finansiāls atbalsts tiesa sporta pasākumu organizēšanai. Tas bija tā konkursa, kas mums ir. Nu, kādas tad investīcijas galvenās ir plānotas? Galvenā investīcija ir pludbeles volejbola laukumam, jā, bet tur mums jāsagaida ir ietekmes vide novērtējums, pats ir tā pludmales zona. Tad basketbola hale inventāri iegādi ir paredzēta finansējums. Arī ledus hale un vietlētikas hale, stadiona labiekārtošana turpināsies, un arī ūdens piedzīvojuma parka tiks, viņš turpinās pilnveidoties. Piedzīvojuma parkā tad, kādi tie galvenie darbi, tad tiks pabeigti darbi, lai paaugstinātu kalna augstumu līdz 58 metriem no pakājas, ja, nevis no jūras līmeņa, bet no pakājas, jo kalna pakāja vēl 9 metri virs jūras līmeņa. Tātad tiks uzstādītas jaunas atrakcijas, tātad radikāli rekonstruēs kameras ļūkšanas trasi. Mēs attīstības komisijā skatījām, Olimpiskais centrs piedāvāja tur kaut kādus remontus, bet mēs redzējām, ka viņš savu nokalpojas vairāk kā 10 gadi un vienkārši jāiekārto jauns. Nu, un finansēts tiks rodeļa tehniskā projekta izstrāde. Atceraties, ja jums teicu, 600 metru garu būs rodeļa trase. Nu, ne šogad, bet viņa tiks projektēt šogad. Nu, sporta skolā Spars, tad mums ir 1100 audzēkņi. Uz vienu audzēkni finansējums sporta skolas Sparam ir 650 eiro, kas būtu varbūt svarīgi zināt vecākiem. Ja, kas viņiem nav jāfinansē, tad mūsu finansējums ir 700 tūkstoši un valsts finansējums 300 tūkstoši. Nu, tas būtu varbūt galvenie tādi cipari un budžeta skaitļi par sportu, tā kā tas sporta iespējas ir ļoti lielas, bet mēs turpinām spēlēt arī, strādāt arī pie nākotnes risinājumiem, kādi varbūt tie būtu galvenie. Nu, pēc mūsu domām, kad padomju laika sistēma, lai sagatavojot augstklases sportistus un iekārtojot specializētu skolu Murjāņos, tā neapšaubām sevi ir izsmēlusi, jo investīcija apjoms, kādu tur grib guldīt, ir pirmajā kārtā 1,7 miljonu eiro, bet tur mācās tikai 140 audzēkņi. Un ja jūs pārēķināsiet investīcijas uz vienu audzēkni, ja, tad tas ir fantastiski lielas. Pie tam tas atrodas nu, lauku teritorijā, ne pilsētā, līdz ar to sporta bāžu izmantošanas, kompleksas izmantošanas iespējas, viņas ir ierobežotas. Mēs esam pārliecināti, ka jāiet pilnīgi cits ceļš, jāatsakās no padomju modeļa, bet tur, kur ir olimpiskie centri,
ir jāiekārto internāti, sporta internāti. Visi šie olimpiskie centri atrodas pilsētās, līdz ar to ir iespēja apgūt gan vispārējo vidēju izglītību, gan profesionālo izglītību, kā viens mūsu gadījumā tehnikums, gan ar augstāko izglītību. Faktiski tādiem tehnikumiem jābūt, tādiem internātiem jābūt tur, kur ir augstskolas. Ja. Un arī neapšaubām jābūt arī tehnikumam. Protams, jābūt attiecīgiem materiāli teniskajai bāzei, augstas klases treneriem. Nu, un tad nebūs tā, kad beidz vidusskolu un pēc tam jāiet prom un tālāk treniņi varbūt izsīks, tāpēc, ka pāriet mācīties uz augstskolu, kur nav nekāda infrastruktūra, nav arī treneri. Nu, tā ir mūsu instīva, kad jāveic šī reforma, radikāla reforma. Mūsu priekšlikumi ir sadzirdēts dzirdīgas ausis, kā zināt, mēs bijām pirmie, kas izveidoja šādu internātu. To mēs izveidojam 2002. Gadā, pirmie, šobrīd viņš arī darbojas. Un no šī gada, no 1. septembra, vajadzētu būt tā, ka kādi viens vai divi pilotu projekti, tā skaitā viens būtu Ventspilī, tiktu uzsākts, bet jau ar valsts finansējumu. Protams, viņiem vajadzētu būt noteikumiem, vajadzētu būt atestācijai, vajadzētu būt akreditācijai, vajadzētu būt certifikācijai un visam pārējiem, jo valsts dot naudu, tad, protams, jābūt arī pretī attiecīgās prasību izpildēji. Nu, šo, es zinu, ka savu sporta veidos, kas, teiksim, Ventspilī nav, pretendē, piemēram, gan Daugavpils, gan Valmiera, gan Liepāja, un tas būtu tikai pareizi. Faktiski vienīgā pilsēta, kur īsti nav, kur nodarboties internātu veidot Rīga, par cik Rīgā praktiski var uzskatīt, ka sporta bāzes nav moderna. Ir tikai kaut kādas atsevišķas sporta zāles, bet tāds komplekses sporta bāzes nav. Nu, arī, lai viņas būtu kompaktas, lai būtu ērti, vienlaicīgi gan sākot ar vieglētīgas stadions, lai būtu kopā, lai būtu vieglētīgas manēža slēgta, lai būtu ledus, lai būtu atlētīgas zāle, jā, lai būtu tur futbola laukums, lai būtu mešanai laukums. Jā. Tas viss ir vajadzīgs kompleks, Rīgā tāda vieta nav, un es domāju, šajā gadsimtā diez vai tāda arī būs. Pārējās pilsētās tā attīstība ir tāda, ka to varētu, ka tas uz to pusi virzās, ka varētu arī to nodrošināt. Tad otrs mums tas izaicinājums, kā es teicu, ir pludmales volejbols. Ventspils pludmales smilts ir ļoti laba. Nepavēlti pagājuši gadu pavasarī trenējās Latvijas vadošie pludmales volejbolisti pirms Eiropas un pasaules čempionāta un arī pirms sezonas sākuma. Nu, tas būtu mums, kas mums ir jāizdara, un to mēs arī izdarīsim. Tad šobrīd praksa rāda, ka pieprasījums pēc atlētikas zālēm ir tik liels, ka tagadējās zāles, kas ir, kā mēs arī jūs zinat, pie slēgtā ūdens atrakcija parka tur tika rekonstruēta un paplašināta, gan trenažieres, gan vingrošanas zāle. Pieprasījums ir lielāks nekā tas normālais apmierinājums. Tā kā šobrīd ir uzdots sporta pārvaldei un olimpiskam centram meklēt, kur mēs varētu šādu veidu izvietot. It kā jau varētu izvietot kaut kur atsevišķi, bet atkal, nu, tomēr ir svarīgi, lai tas, kas nodarbojas ar atlētismu, lai viņš varētu arī vēl kaut ko citu izdarīt, ja ne tikai šaura atlētikas zāle. Ja. Nu, tā kā tā ir mums tāda aktuāla problēma pilsētā. Mēs rēķinājāmies, ka privātie to risinās. Diemžēl mēs redzam, ka privātie negrib risināt to jautājumu, un atkal pašvaldībai nāks nodarboties ar to, ar ko citās pilsētās nodarbojas privātie. Nu, un, protams, mums ir vesela virknē tāds remontdarbi jāveic. Jā, vēl tehnikumam jābūvē būtu sava sporta zāle. Tur arī vajadzētu būt atlētikas zālē, tas būtu viens no risinājumiem. Bet arī pārvainā tā vajadzīga atlētikas zāle, jā. Mēs nevaram risināt tikai kreiso krastu, mums jārisina arī labais krasts. Nu, tādi būtu varbūt tie ļoti īsi tie galvenie uzdevumi sportā. Nu, nobeidzot, es gribu paslavēt
basketbola klubu Ventspils un, protams, treneru un komandu ar iekļūšanu Baltijas basketbola līgas finālā, kurā būs jāceņš ar vienu no Lietuvas vadošajiem klubiem, nu, kurš vēl to mēs zināsim tikai brīvdienās, pēc brīvdienām. Bet nu, pats fakts, ka iekļuvām finālā, kā vienīgā Latvijas komanda arī nonācām līdz pusfinālam, nu, tas ir pozitīvi.